Esam ieradušies pilsētā, kur varavīksni ir sastopami biežāk nekā citās pilsētās. Bet kas vēl bez varavīksnes ir sastopams Ventspilī un kas galu galā notiek Ventspilī? Iesim un noskaidrosim. Mēs gribējām saprast, kas te Ventspilī notiek. Kas notiek? Ko lai pēc? Tā nevarētu pateikt. Es nezinu. Viss kaut kas ir kaut kas notiek. Kas? Es nezinu, kas notiek. Es strādāju. Jā, nu, labi. Lemberga kalna var aiziet. Brīvdabas muzejā. Tur viņš pats arī tur ir tajā kalnā, vai nav? Nē, tur ir tās atrakcijas visādas. Jā. Viss tur ir viss kārtībā. Mm-hmm. Viss notiek. Mm-hmm. Pilsēta rītdiena. Kā pilsēta rītdiena? Nu jā. Jā, nu jā, pareizi. Nu, tā taču ir. Jā, ko arī darīsiet? To pašu, ko šodien. Tajā pilsēta ir pagātne arī tikpat. Nē, bet. Jā, un tagad. Jā. Mm-hmm. Ventspilī dotajā mirklī turista sezona ir beigusies un tagad tāds klusums iestājies. To mēs tā pamanījām, jā. Kā te ir tāds bišķi. Vasarā ir daudz cilvēku, bet tagad jau nav nekā. Nu, ko te lai tagad dara? Neko, jāatpūšās, jāgaida nākamā vasara. Patīkās, ka tie turisti daudz vai viņi traucē jums te makšķerēt? Galīgi netraucē. Tieši otrādi interesantē. Turisti pienāks un prasa, interesējās, kā ķerās un fotografē visā. Aivars arī nāk pie jums pirkt? Kaut ko vai ne? Jā, arī viņu esam redzējuši. Nu, neesam redzējuši, ka viņš pēr kartupējus un tomātus, bet uz zivju paviljonu viņš staigā bieži. Uz zivīm pavalkās. Jā, ar zivīm laikam dzimis pie jūras. Aivars arī kaut kur ir manīts. Nāk pie jums ciemos. Kā Aivars? Aivars. Aivars, es nezinu to. Aivars nezināt, jā? Nē. Lembergu zinat? Jā. Aivars nenāk, bet Lembergs ir bijis pie jums? Nē. Arī nav, jā? Nē. Kā Ventspilnieki izklaidējas? Kā jūs izklaidējaties? Izklaidējas, ka mums tie svētki, tie valsts svētki un jūras svētki atkal. Te ir kaut kāds diskotēkas? Nu, ir. Ir, jā? Ir. Ko labāk tīrīt, bruģi vai asfaltu? Ko ir vieglāk? Nu, asfaltu man nav jātīr, tāpēc es no... Jā, te jau nav asfalta, vai ne? Man te... Jo visi bruģī, vai ne? Man vismaz, man pusi, kur ir asfalts, nu te kā un kā. Kā. Nu, un kā vispār ir dzīvot un strādāt pilsētā, kur nav mēra? Nu, nezinu, tad ir jautājums, es ušnos, tā nu vēl. Vai tā viņš nav? Jāprats ir. Aivars? Jā. Lemberga kungs nav mērs, nē. Bet vai esot pasākumos, vai tad paskatās, kas notiek? Visos pasākumos, taču viņš ir galvenais. Mums mērsi. Kurš? Lembergs. Aivars Lembergs? Jā. Ja nē, viņš nav jūs mērs. Nav? Nav. Kas tad ir? Nu, nav neviens jums. Tagad pagaidu. Tagad nav jau vairākus gadus, jā. Jā? Jā. Vienkārši viņš nav mērs. Ja jūs domājat, ka viņš mērs, viņš nav. Oh, tā? Jā. Piedodiet, es nezināju visu laiku. Nē, tu to daudz nezini. Jā? Jā. Tu es zinu, ka cietumā viņš ir bijis sēdējis. To mēs zinu. Jā, viņš bijis cietumā. Atpakaļ, jā. Gadus atpakaļ. Kā jums patīk, kā novērtēt viņa ģepšanās stilu? Ar augstu līmeni, ļoti eleganti, vēl vakar es domāju un skatījos par to, kāds gammas viņš spēja salikt kopā, kas manuprāt ir ļoti skaisti, dzīvelīgi un neizskatās tik garlaicīgi. No Aivara stilā... Mm-hmm. Šis izpircis ir? Jā. Mm-hmm. Jā, no Aivara stilā rupies, nu. Aha. Labi. Varētu būt kaut kas. Tas bišķiņi ir, jā. Kaut kas tās Aivara stilā, bet vairāk arī nebūs, jo ir skaists. Nu, visi viņa skapī, ja? Jā, visi ir viņam skapī. Ne cik skaists, kā jau... Tāds, skaists, jā. Tumšs cilvēks. Tumšs skaists cilvēks, jā? Jā. Esam nonākuši pie paša galvenā Ventspilnieka kabineta. Iesim noskaidrosim no viņa, kas tad notiek Ventspilī. Nenoskaidrosim no viņa, kas notiek Ventspilī. Nokrīt lapiņa. To tā nevar atstāt. Man jautājums ir, varam jums prasīt? Ja mēs bijām pie priekšsēdātāja kabineta, tur bija rakstīts, ka jautājuma gadījumā pie jums jāvēršas. Jāvēršās, jo tāpēc, ka meitene ir pusdienās. Jā. Tikai tāpēc es varu tikai kaut ko atstāt vai kāds. Jā.
Varbūt, ja jūs varat atstāt viņai jautājumu, kas notiek Ventspilī? Varbūt jūs varat pastāstīt, kas notiek Ventspilī? Nē, nezināsiet, jā? Viši labi. Lūk, līdz ar to mums ir pilnīgi skaidrs, kas notiek Ventspilī. Ja jums ir vēl kādi jautājumi, vēršaties 25. Kabinetā. Ēriks Palkanieks speciāli pusnakšovam 7:00 ar Jānis Kuteli. Būs labi?